tiekamies reti, kad nu, nav tā, tā kontakta, viņa ir vajadzīgs, tas kopīgums vajadzīgs vairāk. Nu, tad mēs uzsaucam ekskursijas. Nu, piemēram, šogad mēs brauksim uz Turciju, it kā tas tiek formēts kā komandējums. Nu, mēs liekam viņam pašam kaut ko samaksāt, lielāko daļu redzam paši. Un tad sanāk, ka vienu nedēļu es dabūju visus kopā. Un tagad mums tur piebiedrojās vēl pūņu, krēdz vēl sabiedrību būs. Tad, atsakot, vienu nedēļu tur būs normāli cilvēki varēs izrunāt visu, kas gadu laikā var man pateikts, nav izrunāts. Parasti pieredze ir tāda, ka kaut ko ir izdomā interesanti un saldabīgi. Tāds, tas ir vajadzīgs. Ne jau pavēlēt, ja mēs paskatāmies pasaulē uz lieliem uzņēmiem, viņi it kā neloģiskās sporta spēlēs un neloģiskās šitādās te braucinos ieliek lielas naudas. Un ne jau tāpēc, ka tas redz zaudējums. Tas atmosājās. Un es veicināju, ja piemēram vienreiz par diviem gadiem es šitādu braucienu uzsaucu, ja? Ja es to visu pārvērstu algā, tad tas man būtu tas kaut kur 3 lapas mēnesī algumiem. Tur mēs nāktu, tiem visiem nodokļiem tā summa. Es domāju, ka viņš ir piecīgos par braucienu, kad viņam trīm vārtam nāktu. Un tī praktiski, ko mēs varam piedāvāt, tad konti ir vispār bankas konti klientiem krājkasēs? Nē, krājkas sakot, sakarā to, ka mēs neizpildām Eiropas centrālās bankas prasību. Mums ir viens konts krājkas sabiedrībai un visiem biediem ir subkonti. Tad, kad mēs tā kā Lietuvā izpildīsim to Eiropas centrālās bankas prasību, to var izpildīt tikai caur vienotu organizāciju, tad jā, ir problēma. Pensija patiešo viņš nevar saņemt pie mums, jā, subkontiem neskaita vas, jā, un tādas lietas, sarežģītas, tā taciņa sarežģīta. Bet tu kopā to var panākt. Māru pieši nodabināsies, ķekovieši nodabinājās, cilvēks aizies, un kopā sametīsim naudu. Skatīties pie mums, būs normāli konta. Kas ir tā par šķirtni? Cik daudz naudas vajag? 5 miljoni, bet mums liekam vēl bija fokturs vairāk, jā, bet tas viss ir izdarāms. Saka, lietuviešiem aizdeva 1 miljonu, un to 1 miljonu, skaties, viņi 10 gadu laikos 300 apaudzēja. Viņiem konti jau sen ir, jā? Viņiem ir normāli, viņiem viss saka, viņiem viss ir. Bankomāti viņiem arī ir? Nē, bankomāti viņiem nav, viņiem ir līguma ar bankām. Un tas faktiski no klienta puses tas ir pilnīgi viena alga. Jā, tad spēj, cik ir balsumā. Lietuvieši iet arī uz Kanādā, jau ir vēl augstāks līmenis, tur ir tā, ka pieņemsim, ja jūs krājas arī biedrs, loģiski krājas arī sabiedrība bija šī Dežardēna kopīgās bankas sastāvdaļa, pieņemsim, viņš būs Mārupas krājas arī biedrs, viņš iedrūts uz Liepāju. Kanādas variantā viņš ir aiziet uz Liepājas krājas arī sabiedrību, viņš saņems pilnīgi visas pakalpojumus, un šī krājas sabiedrība caur to jumta organizācija vienkārši ar šo Mārupas krājas sabiedrība nodeļa. Nu, ja viņš ir ņēmis, vai viņš kaut ko darīs, viņš kā klients vispār vairs nejūtu atšķirību, ka viņš ir iegājis ne tanī filiālē. Nu, Lietuvā, cik es sapratu, viņus to iet, bet es nezinu, vai to, viņi ar to bija panākt, lai Lietuvā visās 200 punktos ir iet pilnīgi. Kādā bankai ir 200 vispār filiāls? Es nezinu, ka man ļoti jau. Nā. Tas izklausās daudz. Es domāju, ka norēķina grupas jā, jo mūsu teritorijā vien bija kādreiz divas gabalas Siguldas pagastā Mālpilī, tagad tur ir ciet. Mums tikai 100 novada, vai ne? Jā, nav. Daudzos novados nav, jā. Nē, bet Rīgā ir daudz, bet pa laukiem nav noteikti laukiem. Jā. Cik es zinu, ka piemēram, Kandau palika bez bankas. Un smieklīgākais tas, ka Kandaus krājas ar sabiedrību bija viena no tām, kas bazunēja visu laiku dzelsinieku taurē, kad nevajag mums to jumta organizāciju, nevajag mums to, ka Lietuvā nav viņiem tur bankas. Tā viņiem ir normāli. Viņi varētu aiziet ar banku, tā viņi to nevar darīt. No, bet teiksim, kā jums ir tā, tas noskaņojums, mums vajag virzīties un mēs varam pie tā strādāt. Un, nē, nu jautājums ir, manuprāt, ir viens, nu cilvēki. Autoritāts. Ekums ir arī Mārupas domas deputāts. Maskējies.
maskējies un es domāju, ka es pats esmu gatavs patīk piedalīties aktivitātēs un, un uzrunāt cilvēkus un jautāt viņiem. Tas jau tagad ir ļoti vienkārši. Sociālajā tīklī ievāc visu informāciju. Kur ar ko, par ko, cik? Man ir grūti pateikt, kā ar tīkliem, jo mēs, kas sākām strādāt, mēs sagājām kopā. Tie bija praktiski divi cilvēki. Uzņēmās zemnieku konsultants. Un tā, ka mēs esam lauku pagastījies. Ja? Un tad viņš vienkārši tos, kur mēs atzīmējam, ka tiem ir vērts runāt, pie tiem mēs braucām. Praktiski personīgi pie katru runāja, katru izrunāja par pretu. Nu, mums daudz sastājās tādi, kas teica, ka viņam to krājas arī nevajag, bet viņš, tāpēc, ka viņš ir savu novada patriotis. Viņš ir, ka viņam kā patriotiem vajag, lai aležnieks vienam nestiep ar izstiept roku, nestaigi apkārt, bet pats ar visu. Ja? Nu, man ir uz viens rokas pirkstiem, es tādi, kas arī nav izmantojuši. Visiem pienāk agrāk rādās, ka tomēr vajadzēja to krājas ar pat lielajiem zemniekiem, kas pilnīgi pārdzēt, viņam nevajadzēs to krājas ar Jā, nu, varbūt mārapējiem bišiņi ir atšķirīga situācija, jo daudz ir, nu, migrācija, ja, te treknējos gados, tur tas viss pieaugums jau ir, tā teikt, uz tā rēķina, ja, tā teikt, kuriem nav nekādas saknes, ja, kur kaimiņi nepazīst, diemžēl. Tā kā tas arī, nu, tā ir tā bremze, ja. Bet tie arī saniem ārpuši arī. Ne, jā, ne, nu, bet, nu, tas, es runāju par to īpatsvaru, ja. Nu, es te tā vispār nav malas, jo man tikai nosacīts saistību māju. Ja mēs savu valsti kā Latviju gribam saglabāt, es bez finanšu kooperācijas to neredzu, jo nacionālas valsts arī, nu, padomu laikā mums ļoti labi mācīja Marksis un Viņas. Tur jau tās daudzas lietas bija, tas secinājums viņam bija pareizs tikai to, kā viņš to izmantoja, tā lieta ir nepareizi. Un tur viņš arī uzsvēja, kas ir lielākais komunistiskās idejas ienaidnieks, tas ir sīk buržuāzija. Lielais kapitāls ir labs, jo viņš nojauc nacionālās robežas un apvieno proletariātu. Ja? Apvienots proletariāts ir tas, kas to komunistiskā. Sīk buržuāzija, tas ir nacionāla valsts. Sava zemīte, sava tā, viņš jau pats sev darbu rada, viņš par to negrib zaudēt to savu darbu, ja? Tas vislielākais šā globālās politikas ienaidnieks ir. Ar ko mēs gribam? Mēs gribam šo valstu, šo nāciju saglabāt vai negribam? Ja mēs gribam, tad mums tā sīk buržuāzija tomēr ir vajadzība. Sakiet, Lūdzu, un kā šitas lietuviešu koncepts salīdzinājumā ar brīvvalsts laika krājsabiedrībām? Es teikšu, viņš ir Latvijas likums pārtulkots lietuviski. Vienīgā tā būtiska atšķirība bija tā, ka mums tā tautas banka bija akcijas banka. Viņi izveidoja kooperatīvo banku, kas ir pareizāka princips. Jo arī kanādieši to uzsvēra, ja, ka ja stikls ir caurspīdīgs, ja viņš ir no trījiem slāņiem, ja, tad viņš ir caurspīdīgs tikai tad, ja visi trīs slāņi caurspīdīgi. Ja? Un arī tas, ja kooperācijā vienā līmenī nepastāv kooperācija, tad tas vairs nav kooperatīvs. Tad jūs prāt, šitas pat ir labāks, ja? Jā. Tas ir kanādiešu princips, viņš ir labāks. Es par to esmu pilnīgi. Jo šodien ļoti daudz pašvaldības grib veidot bankas, tā idejas laika cilājās. Pirmkārt, banka izveidot ir daudz dārgāk nekā krājas ar sabiedrību. Tas maksā daudz dārgāk. Un to, ko es runāju ar Sigulu darbību vieno tām, kas pašvaldības banku ļoti gribēja veidot, un tam uzbiet to priekšu, un Dimitrijs bija tāda saruna, es saku, iedomājies krīzes gadījumu, tāds, kas bija. Jūs dabūjāt 1,5 miljonu nogriezt nos no budžeta, jo šausmīgi saruka budžets. Ja tajā brīdī Siguldai būtu bijusi banka, loģiski, ka tajā bankā strauga pieauguši kavētie kredīti, tev būtu vēl 2-3 miljoni jāatrod, lai to savu banku izglābtu. Tas nozīmē, ka tev vispār būtu jāizmirst par kaut kādiem saviem iedzīvotājiem, par sociālajiem palīdzībām, tev būtu visu budžetu naudu jāliek savā bankā. Vai arī tev būtu jāpazaudē banka
līdz to tu kā politiķis būtu pazudis, jo tur visi cilvēki pazaudē kapitāla naudu. Krājaizdevu sabiedrības princips, tātad tur nav vairs pašvaldības. Tur ir arī pašvaldības nauda, uzņēmēja nauda, iedzīvotāja nauda. Ja? Un ja ir jāglāb, jau glāb, nu, tas glābēju loks ir daudz plašāks, kas glāb. Ja? Un ja ir vēl tas Lietuvas modelis, kad vēl tur ir visa valsts kopā, ja? Tev arī tā glābšanas procedūra vairs nav tik smaga. Ja? Tur vairs nevajag tev varbūt pusi kapitālu atrast, bet tev vajag savu mazo 2-3%, jo citam varbūt vispār nevajag, citam paliek pāri, un jāpiemēr tikai tas, kas pietrūkst. Un vēl latviskā problēma atrast 10 vai 11 miljonus katrai pašvaldībai, lai izveidot savu banku. Tas nozīmē, to naudu jau nevarēs vairs pašvaldību izmantot. Ja viņi ir ielikt kapitālā, tā ir bankas naudas. Tātad, ja pašvaldība to gribēs, viņai tā nauda būs jāņem uz procentiem. Tad apvienoties vairākām pašvaldībām, un tad jau pats jāsas latviskais. A, kurš tad tur būs priekšnieks? Jā. Kooperatīvā principā, katram viena balss. Cik liels esi, tik liels esi. Esi milzenis, ļoti priecīgi, bet balss tev ir viena. Un līdz ar to, ja visi valsts samet naudu kopā, neviens nav priekšnieks, neviens nav kungs, visi vien ir draudziņi spiestā veidā. Tāpēc es pieļauju, ka lielās Rīgas un visi negribētu tādu, bet šitie mazās un māru, kur tomēr salīdzoši mazs, jo pēc Vācijas modeļa faktiski banka atmaksājās tikai 40 tūkstoši iedzīvotāji. Jums ir banka šeit, ja nav? Nu, nav tad... Viens banka. Nu, tad loģiski, jā, jo faktiski tas ir Vācija. Neatmaksājās uzturēt bankas filiālu. Kooperatīvs var uzturēties, 60 tūkstošos var uzturēties kooperatīvu. Nu, jā. Vēl divām kasēm. Manuprāt, arī liekas sniegt 70 tūkstoši. Nu, labi, tur ir vēl, teiksim, nedeklarēti, bet tikpat labi ir arī otrādīgi, kas ir deklarēti, kas nedzīvo, tāpēc ir komentāri. Mēs 17 tūkstošas nav nekas. Cilvēki. Nu jā, nu, pieņemsim, jūs sametat 2 tūkstoši pašvaldību savā budžetā. Nu, pieņemsim, ļoti dara Beverīnas modelis, starp citu, darētu pašvaldības deputātiem papētīt. Beverīna ir izokšķirējusi visas Latvijas likumus, un viņi veido kaut ko līdzīgu zviedru modeli. Mēs visi zinām, esam dzirdējuši, ja? Zviedrijā nodokļi mežonīgi, algas mežonīgas, un tādēļ tur it kā tie viņu uzņēmēji konkurēt nespējīgi ar mūsu uzņēmējiem. Ja? A mūsu uzņēmējs tur aiziet un konkurēcē nefigā nevar izvinnēties. Ja? Zviedrijas modelis ir diezgan tāds labi izstrādāts. Tātad pašvaldība rīko iepirkumu. Pieņemsim, viņi grib ceļus būvēt. Ja? Tai pašvaldība ir automātiski. Tai periodā parādīsies kaut kāds pašvaldības projekts, ja, ka viņa atbalstīs kādu vietējā uzņēmēju, kurš pieņemsim viņu teritorijā, radīs tik daudz darba vietas un ieguldīs infrastruktūrā. Nu, pieņemsim, viņš tur iepirkumu var organizēt par miljonu, tad ja viņš miljonu ieguldīs mūsu, ja, tad tas uzņēmējs dabūs ar to projektu kaut kādu līdzfinansējumu. Pieņemsim, viņš tur dod 200 tūkstoši, varēs dabūt līdzfinansējumu. Un tas uzņēmējs iepirkumā loģiski, ka viņš tos 200 tūkstoši uzreiz gatavs un iepirkumā mest klāt, un viņš zina, ka to viņš dabūs no pašvaldības atpakaļ, ja viņš iepirkumā uzvarēs. Un tas mūsu uzņēmējs, tas 200 tūkstoši, kas nevar dabūt, viņš ar savām mazajām algām, mazajiem nodokļiem, viņš nevar viņu uzvarēt to zviedri. Nu, tā Beverīna ir līdzīga, viņa ir izkotas to, ka, ja izveido pašvaldību, it kā nerīkst veidot komersantu, bet pašvaldība var izveidot biedrību, kura veido kooperatīvu cilvēkiem, kurā var stāties iekšā visi uzņēmēji, un līdz ar to pašvaldība var deleģēt savas funkcijas šim kooperatīvam. Tātad faktiski... Un par to maksāt. Jā. Un faktiski panāk to, ka privilēģijas uz pašvaldības pasūtījumiem ir vietējiem uzņēmējiem. Un šī viņu modelī ir nepieciešama krājaizdevu sabiedrība. Jo tur ir princips tāds, skaidrs, ka piesakās cilvēki, kuriem būtu nav tie 100 tūkstoši, tam viņi, nu, pieņemsim, tas tā apaļ runājot, ja? 100 tūkstoši pasūtījumi, viņiem nav tie 100 tūkstoši, ko iegūt. Un tad pašvaldībai saka, mēs iedosim krājaizdevu sabiedrībai, ar nosacījumu tā krājaizdevu sabiedrību iedostam uzņēmējiem, kuru mēs gribam, lai viņš izpildu šo pašvaldības pasūtījumu.
Un tad vēl ir tas augstākais līmenis, kas jau tagad ir diezgan vācijāts, ko es agrāk vēl nebija dzirdējis. Man kā padomju cilvēkam tas pat sēdēja pilnīgi kā negatīva lieta. Tās reģionālās naudas. Ja? Es kā padomju cilvēks, kad ir jupu laiki, tad katrs sāk taisīt savu naudu, ja? Un tad beigās toltajā tāpēc vietā nauda līmē. Aizrādās tāda nauda ir Vācijā, jo daudzās pašvaldībās. Tāda nauda ir skotu mārciņa, kuru Skotijā jebkurā brīdī var ņemt un jebkurā vietā var norēķināties, un kuru izrādās arī pat citur Anglijā viņiem pretī, jo viņi zina, ka Skotijas pašvaldība to naudu atzīst. Ja? Bet viņi arī var pastāvēt tādu naudu, tikai tad, ja pašiem savu kaut kādu vietējā finanses institūciju. Ja? Tu nevar, piemēram, Ventspils ir izlaidusi savu naudu, bet viņai nav savu finanses institūciju, līdz ar to viņu tikai nu, nosacītām darījumiem faktiski suvenīru veidā viņi dod. Ja ir pašiem savus kredītu ņēmējs un noguldījumu piesaistītājs, ja šāds noguldījumu piesaistītājs sāk šo vietējo naudu dot kredītu veidā, zinot, ka viņš arī ir gatavs šo naudu ņemt apakaļ, ja, pēkšņi vietējo uzņēmēji ir gatavi šādu naudu strādāt. Kur tas sals ir aprakta? Tātad pašvaldībā, iekšējā, pašvaldības teritorijā, iekšējā apritē, nu, pieņemsim, grozās kaut kur 100 tūkstoši, nu, kas neiet zāri. Šeit mēs saņemam, mēs maksājam par pakalpojumiem, tad 100 tūkstoši. Un kāds izdomāja, kāpēc mēs tos 100 tūkstoši grozam, pieņemsim, latus vai eiro? Doj grozās papīrīšus, kurus mēs vienkārši zinām, ka mēs atzīstam. Mārupiešus. Jā, mārupiešus, jā. Līdz ar to tie 100 tūkstoši apmainot pret tiem papīrīšiem, kļūst par kredītu resursiem, kuriem nav jāmaksā procentu. Rezultātā mārupiešu rīcībā būtu kredīti, kurus varētu sniegt par ļoti mazemiem procentiem. Un ļoti vienkārši princips, ja tu atzīst mārupiešu, tad tu var dabūt šādu kredītu. Ja tu neatzīst, tu nevar dabūt. Līdz to visu no ēni, tu man jāsāk, ja mārupiešu atzīst. Kredīti ir labi lēti. Jā, tāda šveicai tāda pati virnauda, kas strādā pie visu šveici. Un uzņēmumi, es viņu ņem māju būvniecībai tādas kredītas, un pēc tam būvnieki, kas to naudu nopelna, tad taisam arī braukt atvaļinājumos viesnīcā, es mēģinu uz viesnīcu un samaksā tajā naudā. Jā, jā. Par viesnīcas pakalpojumu. Es saku, agrāk man tā likās pilnīgi, kad būtu to bija, bet okay, viņi ir vēl pat darbojās un veicmīgi. Nevar viņi atmest to ideju. Lūk, iemesls bāvīņiem, ko gribu to latu saglabāt. Nu, jā, latu svarīgi. Lai piedāvā Brimšēvicam nopirkt banknotes iznīcināšanas vietā. Tas super. 1 eiro kilogramā. Jā, kāpēc ne? It kā loģis būtu, pieši kam maksāt naudu, lai viņu iznīcināt, ka viņi varētu tiešām kaut kādu suvenīru veidāt. Jā, jā, bet viņi var aiziet uz centrālo banku apmainīt pret eiro. Jā, jā, bet nu, to, nu, tur tā problēma, protams, pastāv, bet tas ir, manuprāt, arī ir viegli kontrolējums. Tie numuri taču ir zināt. Nē, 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 nu, nevajag. Nē, nu, kā? Varētu, taču arī krīzes laikā, nē, paņem uz to pašu dātu. Varētu ļoti vienkārši. Uzdrukā kaut ko virsu. Jā, jā, vienkārši. Viss aizsardzīt. Izlaiž savu tipogrāfiju cauri, atzīmi, ka šitas ir lietota nauda. Jā. Nauda zīme. Tā vairs nav nauda, tā ir nauda zīme. Latvijas banka vairs neņem. Man liekas, ka Kalsābo viņš teica, ka tā nebūtu nauda, tā vietējā nauda, bet būtu vērtībnieki. Jā, man tas vārds nepatīk. Man ir pārāk garš, vai ne? Tas neskatīgs. Vērtiņi vai kaut kas tāds? Vērtiņš. Normāli, tu var paskatīties izstādē, viņi joprojām turpinās vai nē. Nu, par naudu, jā, nu, bankā bija izstāde. Tur jau arī ļoti interesanti tie priekšlikumi, nu, kāda bija alternatīva, teiksim, nu, kā saukt latu. Latvijas laikā, nu, tagad tur visu. Tur jau bija ļoti interesanti. Jā, tās skits ļoti interesants. Viss ižiet, jā, pamanā. Tā kā tādai viss jaunais labi aizmirsts atceras. Es visu laiku atceros, ka sākās tā atmoda, ka Dazorcevs, jā, ka viņš teica, es ir Latvija Lati, Litvija Liti, to Mordavi, ka tie ir dzīvi. Mordi. Un ka labi, tad
Jautājums tāds, ko mēs darām tālāk. Un, tas mans redzējums būtu tāds, ka, ja ir aktīvisti, tad vajadzētu no mums tās cilvēkus uzrunāt, izstāstīt par šo ideju un jautāt, vai gatavi arī ieguldīt kapitālā. Esam sākotnēji, lai mēs tos 2000 var savākt, un protams, var vairāk un vairāk. Un vai būtu gatavi arī kaut depozīti ielikt. Un tas mums tā kompānija jaudzē, lai būtu tiem vismaz 20 cilvēki. Mēs esam pašvaldību arī, kāpēc viņi 2000 neatras, lai piemest klāt. Skaidrs, ka viņai nevajadzētu būt vairākumā. Vai esam pašvaldību varētu arī depozīti nolikt. Interesēts. Vienīgais pašvaldībai neapdrošinās, tā ir problēma. Bet pašvaldība nekur neapdrošinā. Un te ir tā īpatnējā lieta, ko Latvijā grūti iestāstīt. Pašvaldība ir visinteresētākā šāda sistēma darbībā, jo, ja pieņemsim šo mikrokredīšanas programmu, 50% mūsu nauda, 50% Eiropas nauda. Tad pieņems ir pašvaldība visu šos 50% savus iedod. Ja? Tur Sigūdā, kā viņi arī, mēs ilgi runājam, beigās viņi saprata. Ir pašvaldības īpašums, kurā grib pašvaldība attīstīt uzņēmēju darbību, piemēram. Ja? Tātad pašvaldība iegūt krājas no sabiedrībā šos 50%, ja šī īpašumā jūs ielaidīsiet kādu uzņēmēju un šim uzņēmējam iedosiet kredītu. Ja? Uzņēmējs atrodas, tad 50% iedod klāt Eiropu, faktiski viņš 100% šo naudu ieliek pašvaldības īpašumā, nodarbēs uzņēmēt darbību. Ja viņam veiksmīgs ir, tad ir tikai ieguvēja. Ja? Pašvaldība īpašums darbojās, nodokli darbojās, darba priecīgs. Ja ir neveiksmīgs, tad šis ieguldījums kalpo kā ķīla šim kredītam. Ja? Un tad faktiski pašvaldība savus 50% dabū apakaļ. Jo viņai nākošam jau vairs nevajadzēs dot naudu, jo viņa faktiski varēs šo ieguldījumu nākošam jau pārdot. Tā kā gudrā politikā pašvaldība pat vispār šeit var būt bez zaudētājiem, jo viss ieguldījums ir viņas teritorijā. Nauda vienkārši pārvēršās infrastruktūrā attīstītā. Un ja mēs paskatāmies uz visiem sociālajiem pabalstiem un palīdzībām, tā ir vispār tā ir nomesta zemē nauda. Ja? A šī nauda ir tāda, kas atgriešās. Pat pazaudēta viņa atgriešās. Bet tā runa par speciālu kaut kādu programmu, kuras izlietošanas mērķis ir investēt. Jā. Principā Eiropā patēr to arī jābūt, viņš vairākasies uzsveicis, bet labi, tā Vācijas pieredze visur mums dar. Bet principā Eiropa nodokļu maksātāja nauda dod tikai uzņēmēju darbībai, nedod patēriņu nekur. Tas ir sociālais pabalsts jau. Palīdzēt izremontēt dzīvokli, bet nodokļu maksātāja nauda Eiropā nesaprot. Eiropā saprot iztaisīt uzņēmumu, radīt darba vietas, radīt jaunas nodokļus. Tas ir normāli. Jā, un tāpēc tā mikrokreditīšana tur attīstās un viņa iecel kooperatīviem. Mums, ko līdz ierobežo uzņēmēju darbības atbalstā, mums viss šī mikrokreditīšana programma ir čuš. Un nav ko brīnīties, ja mēs aizbraucam dziesētos uz šo gada tirgu un skatāmies, ka lietuvietis pārdod lētāk ražošu savu produkciju nekā latvietis. Ja viņš latvietis nevar dabūt to kredītu, viņš ir spiesis krāt pats, vai arī viņš ir spiesis aizņemties par augstu procentu, a lietuvietis var dabūt tam ražošanai to zemo procentu. Viņi vienkārši par paši izmaksas zemāk. Ja viņš ir kredītu resursi, Un tur jau rodas, tad apburtais loks rodas. Pirms mēs maksājam augstāk, mēs nevaram iedot viņam kā uzņēmējam, mēs viņam dodam kā privātam. Viņš liek kā privāts uzņēmēja darbībā, viņš ir spiesis maksāt vienāko nodokli, jo viņš maksā sev apakaļ kā ieguldījumu. 2% ir kā nieks, bet šie 2% jāatgriež mums apakaļ procentos. Viņš ārpus nevar pārdot dārgāk, viņš ir spiesis pārdot par tādu pašu cenu vismaz kā lietuvietis. Ja?
Tātad viņš šo 2% ir jāpelna vietējā tirgu. Tātad viņam tas produkts jāceļ par 3-4% augstāk, lai viņš varētu atpelnīt. Rezultātā viņš jau arī ir spies pirkt pakalpojumus, kuri par 3-4% dārgāk. Rezultātā viņam vairs nebija tikai 3, viņam jau 5-6% jāliek cenai klāt. Un tāds saburtais loks rodās, kāpēc mēs nespējam konkurēt ar lēšiem. Nu jā, ir uzņēmumi, tas kredīta procents diezgan būtisks izdevums sastāvdaļa. Ir ceļš ražošanā, kad viss iekārts, rēkas ir uz kredītiem uzbūtas. Ja, ja tu esi nemainīgs, tad tas varbūt arī masa, bet ja tu esi uz attīstību, tad tam ir izšķiroša nozīme, bet uzvarcē konkurence var neuzvar. Labi, liels paldies, es diemžēl vēl nevarēšu aizkavēties, bet... Lai izdodas aležnieki. Aležnieki izdodas māru. Lai izdodas mārupieši, jā. Man aležnieki arī, lai izdodas tos 11 miljonus. Jā. Kopīgo jumtu uztaisīt. Jā, apvienīgi. Mēs esam sliktāk par pārējā Eiropa. Lai top.